Rīgā 18. novembrī un pie mums viesosies Askolds Saulītis režisors ar savu komandu un filmu saucas Astoņas zvaigznes. Un no savas puses es varu pateikt, ka nākošajā mēs tiksimies bieži. Visi cilvēki, kas šo vakar vēl apmeklēs cits kultūras pasākums, ir laikam aicināti svētdien uz otro kino seansu. Un gribu teikt, ka būt režisoram pašam būs nērti pateikt, ka tie ir milzīgi svētki, jo lai tādu filmu mums šodien rādītu, ir ļoti daudz materiālu, ļoti daudz vēsturisku faktu, kas ir glabāti un skatīti un pētīti pie 5 gadiem. Režisors teica aptuveni 5 gadus un 2 gadus ir strādāts pie šīs filmas. Jo tas viss ir ļoti, ļoti apjomīgi, līdz kamēr mēs beigās varam paskatīties pusotru stundu garu filmu, dokumentālu filmu par Latvijas valsts veidošanos, par latviešu tautas vēsturi. Un priecāsimies uz tādas patriotiskas notas, ka 100 gadi mums piedāvā tāds. Šī noteikti viennozīmīgi Liepājas pirmizrāde,
Un filma jau kopš pirmizrādes Rīgā 18. novembrī valsts svētkos sāk rādīt visā Latvijā pilsētās un novados, un līdz gada beigām tās jau būs 120 vietas. Un filmdari nopietni ķērušies pie savu darbu izplatīšanas, jo nu kam tad filmas taisena skatītājiem, vai ne? Tātad šovakar latviešu krēlnieku tēma visos laikos bijusi ārkārtīgi pretrunīga. Padomu laikos izceļot sarkanos latviešu strēlnieku 90. Gados un uzreiz aizmirstot un izceļot nacionālos strēlniekus, nacionālās armijas lietas. Mēs esam centušies, ka tie putekļi varbūt tā nosēdušies, mēģināt palikt kaut kur pa vidi, ja tā tālāk teikt, mēģināt vairāk pietuvoties tam puikam, tam 17-18 gadīgam vai vecākam čalim, kurš aizgāja kā brīvprātīgais Pirmā pasaules karā vai kur mobilizēja. Pirmā pasaules kara laikā Latvijas teritorijā notika 7 mobilizācijas. 7 reizes iesauca vīriešu karā. Vēsturnieki rēķina, kad apmēram tie varētu būt 300 tūkstošiem latviešu vīriešu. Tāpēc droši var teikt, ka katrā otrā, trešā ģimenē noteikti kāds ir bijis vecais tēvs, kāds strēlnieks vai vienā armijā karos vai otrā armijā. Pēc tam īsti pirms Ziemassvētku kaujām palielinot viņus līdz 8 pulkiem. Bet šīs, nu, tālēn izsakoties, latviešu krēlnieku zvaigznes, zvaigžas posmas, gaišums ir aizvainojis tos desmitiem tūkstošu latviešu, kas jau gadu karoja. Jo Pirmais pasaules karš sākās 1914. Gadu vasarā. Un pirmie latviešu strēlnieki brīvprātīgi tikai pēc gada tiek organizēti. Tātad veselu gadu jau latvieši, arī citu Latvijas vietu iedzīvotāji, protams, pārsvarā latvieši, cīnās Austrumu Prūsijā. Un tad otrs posms ir, kas aizstās ar Krievijas pilsoņu karu, tiem latviešiem, kas ir aizgājuši no Latvijas, jo Latvija ieņēma Vācija, negribot nokļūt gūstā. Viņi aizdodās, kā dodies, teiks, uz Iekrieviju, nokļūst dažādās Krievijas pilsoņu karu frontēs. Notic lieliniekiem, jo viņi vienīgā sola tajā laikā kārā izmocītajiem čaļiem uzbadā dzīvojušiem mieru, maizi un kurnumiem latvietiem zemi. Kā viņi pildīja šo solījumu, to mēs, protams, zinām, bet tas tajā brīdī bija ārkārtīgi liels kārdinājums un motivācija stāties lielinieku rindās un daudz tūkstoši to arī dara. Un tikpat daudz tūkstoši, ka viņi atsūta uz Latviju, kā Latvija atbrīvot no vāciešiem, izrādās, ka viņi sūta pret nacionālajiem igāņu spēkiem, pret nacionālajiem latviešu spēkiem un daudz desertiem pārējiem nacionālo spēku pusē. Un tālāk jau cīnās par Latvijas neatkarību. Tiek dibināt Latvijas valsts, nāk Bermontiādi. Nu, ko es varētu minēt, varbūt vēl tādu aspektu. To jūs filmā redzēsiet, bet man tas liekas ļoti būtiski. Tā medaļas otrā puse. Vācijas virzē pārauk šeit fronti un sakot vācijas. Vismaz minimāli viņus aizdzīja tālāk no Rīgas, kas tolaik bija ļoti strateģiski svarīga vieta. Un tāpēc šeit tiek sūtīt latviešu strēlnieku. Un sapratu, ka tā būs ļoti bezjēdzīga cīņa, jo kauja naktī. Tāds īpaši pēkšņi moments nebūs, tāpēc, ka zinām laiku Krievu artilērija vēl labāk apšaudīs tādas pozīcijas tajā pusē. Thank you.
nekad kreis tur, kur man iekārta labāk ir, bet tur, kur mani dīves tie apkārti, kādā dīves bija.